Es augstu salstošo mežu, kur driādes klīst gandrīz nemanot. Dzeju kārdi ir neizprotamais, bet dzejas slams, jeb dzejnieku sacensība, kārdina jaunos dzejniekus, kam uzstāšanās žūrijai un skatītājiem ir liels pārbaudījums. Es gribēju aizsūtīt pieteikumu jau pagājušajā gadā, bet pietrūka drosmes. Bet šodien drosme parādījās. Par ko ir jūsu dzeja? Par tautu, par cilvēkiem, par apstākļiem. Dzejas slams Jelgavā notiek jau otro reizi. Šāda sacensība, lai gan ļoti grūta, dzeju padara pamanāmāku, bet jauniešiem liek apgūt uzstāšanās prasmes. Javā dzīto dzejnieku vidū gan nevalda vienprātība par to, vai dzejniekiem jāprot lasīt dzeja. Tas slams man tas formāts nav baigi tūs. Jo? Tāpēc, ka tur ir vairāk, tur tekstam nav tik liela nozīme, kā, teiksim, kāds ir pārādi un tas šovs. Man tas tik ļoti neinteresē. Man interesē tikai un vienīgi teksts. Protams, jāmāk lasīt, un galvenais vajadzētu savu dzejoli vismaz 5 reizes mājās pie spoguļa izlasīt, tā, lai pats saprastu, ko tad tu esi uzrakstījis. Ja dzejnieks uzraksta tādu dzeju, kas aiziet līdz sirdī un saprot, tad tas ir interesanti. Dzeja ir pamats arī dziesmai, kas klausītājus aicina šķērsot jūras, okeānus un laika ritumu, bet saspēlējoties dzejai, mūzikai un dejai, veidojas dzejas performance. Tā doma ir tāda, ka dzejnieks pasaka vārdu, tātad viņš runā dzeju, mūziķim rodas impuls un viņš veido mūziku, savukārt dejotāji, laikmetīgās dejas dejotāji, viņi centīsies to izdejot. Pievā nabassaitē karājās spuldze. Bet uz galda guļ cilvēkam līdzīgs priekšmets. Nemaz nesmējies, nelūri par augsto apkaklītes žogu ejot gar mājas aso stūri.